Jēkabpils savā laukumā šovakar uzņems hokeja klubu Zemgala. Zembergs atgūst ritmu, turpinās cīņa Zemgales aizsardzības zonā. Un labā metiena pozīcijā Edgars Brāncis un spēka paņēmiens pacelt tiesneša roka. Hārdijs parādnieks noguld uz ledus Gati Spruktu. Un šķiet ļoti vēls bija šis spēka paņēmiens, redzēsim atkārtojumā. Elis sots Hārdijam parādniekam par šo epizodi. Gal galā viņiem vairākumu iemdā tomēr izdevās pieturēt ripu pretnieku zonā, izdarīt arī vairākus metienus. Un tikmēr bīstam atlats ripu zonas vidu un gaisā. To tver Uldis Čalpa labi epizodi Jelgavniekiem. Skailiskajā vairākumā Novikovs ar ripu misjus vārtu priekšā. Begovs labākā izdevība nogult pretnieku un vārti. Begovs raida ripu no vārtu priekš garām Uldim Čalpam. Vārtu priekšā izgūlies bija kurvada aizsargs, taču tas neliedz Julianam misjus nogādāt ripu līdz Begovam. Redzam atkārtojumā šo epizodu. Julians misjus ar ripu nogūlies pretnieku aizsargs. Nu, šobrīd laukuma saimniekiem nekas cits neatliekā doties uz priekšu. To Lauris Bajurons arī dara labi piespēli līdz tukšiem vārtiem. Un netrāp. Netrāp ripu vārtos Lauris Rancevs. Rēdliks piespēli uz priekšu. Ļoti bīstam piespēli. Tikmēr ripieši tāls sagaida ripu. Dāvis Straupa metienu atvēra Rihards Zimmermans, precīzāk Dāvis Straupa trāpa. Jānozīmīgi, ka šajā sezonā, sezonas ievadā, Jāģis Jānis Prūks, Mārtiņš Cipuls, nu jau spēlē kā nomināli otrais. Kurbat Vitnējums tikmēr labi izspēle. Un šeit cīņā par ripu Rihards Zimmermans to piespiež ar augumu zem sevis. Tālu viņš šeit bija izslidojis no vārtiem. Paspēja norieģēt Zemgales spēlētāji, tikmēr Bajarūns ar ripu. 10 sekundes līdz perioda beigām. No ripu pie Elgavs. Nu, un šeit kļūdās Zemgala. Gipters ārts uzmetiet svārtiem tukšu vārtu un ripu vārtos. Lauris Rancevs līdz ar periodu izskaņu panāk 1-1, realizē skailisko vairākumu. Nu, kļūdījās Zemgales uzmetējs, kuram neizdevās ļoti nepiespiestā atmosfērā raidīt ripu ārpus zonas. Pārtvērt to Gipters uzreiz izdarīja metienus vārtu priekšu. Vēlāk pievienojās Francijas otrajai līgas komandai. Pēc pavisam īsā pārtraukumā atklāt, Berkats pārtver ripu. Nu, kļūdījās kurbada aizsargi. Nav. Pārmetiens netiek fiksēts. Var spēle turpināties. Jānis Sprukts pagaida partneris, prātīgi dara. Un pēc cik Bajuru un metiens atlats ripu daudz vietas Spruktam, taču netrāp. Netrāp viņš ar nūju par ripu. Laukumā Galkins piespēl Krišanam Redlikam. Redliks izcēlis izdevību tukšu vārtu noguldīts Rihards Zimmermans, taču nespēja. Artūrs Lognos ieraidīt ripu vārtos. Viņš vienā pārī šobrīd kopā ar Jēkabu Rēdliku, tikmēr kur Nīgins. Labi piespēles čērsās zonā, izcils tukšiem vārtiem izspēle, taču arī šeit, arī Zemgales hokejisti netiek ar šādu izspēli galā. Straupi labi saspēle Galkins Lognos un vārtu stabiņš glāk Zemgali pēc Artūra Logno metiena. Labi saspēle šī virknējuma izpildījumā. Un vēl viens Logano meties un vārti. Mārcis Zembergs izvirz vadībā kurbat minūti un 13 sekundes pirms otrās trešdaļas izskaņas. Jā, nu ilgi briedi šie vārti. Vienu brīdi pat noplaka kurbada presīgs uz pretnieku vārtiet. Un no jau Dāvis Strauma. Tajā laukuma stūrī pats apsto vārts, metiens ripu vārtu priekšā nav piespiest, tomēr Zemgales aizsarga aizraida ripu prom no vārtu priekšā. Vēl viens metiens no asneņa, atkārtots metiens Dāvis Straupas izpildībā. Nu, ļoti brīvi ļauj šajā epizodē kurbada spēlētājiem savu vārtu priekšā spēlēt Jelgavnieki. Redzam atkārtojumā Dāvis Straupa apsto vārtu, pats izdara metienu. Tikmēr ripu izlaiks Čalpa sargāto vārtu priekšā ar to Rustams Begovs tā listojuši Čalpa, taču Rustams Begovs tā arī neizdomā, kā šo situāciju pavērst sev par labu. Atbrūst to kurbats, Sprukts raidu ripu tālāk prom no savas aizsardzības zonas. Un tiek viņš eleganti galā, šobrīd jau Krišu Grundmanu. Sprukts metiens ar roku. Ar roku atvēja ripu Rihards Zimmermans. Iegūst ripu, izpils tikšiem vārtiem ripu vārtos Lauris Bajarūns. Panāk ar rezultātu 3-1. Hokeja klubu kurbats labā, Bajarūnam otrie vārti šajā sezonā. Un jā, atālinās no pretiniekiem hokeja klubu kurbats šobrīd upītis. Piespēl Redlikam, Redlik metiens neizdodas vārtu priekšā labot ripu un šeit jau glābi vārtus Zimmermans.
15 sekundes līdz perioda beigām. Nu, divas periodas pašā nogalē izdevās Kurbdam būt vārtus. Šis nu, varētu arī nebūt. Tās periodas ļoti maz laika palicis. Pēdējās sekundes aizrit šajā mačā. Un Kurbats svin. Svin. Ceturto panākumu četrās aizdītās spēlēs ar 3-1 pārspēju viņu hokeja klubu Zemgali.